Re, viss ēters ir te! Daļa iedzīvotāji tieši šajās dienās, kad Covid izplatās īpaši strauji, pieņēmuši lēmumu vakcinēties. Taču daudzi pie potes tūlīt nemaz netiek. Esam saņēmuši vairākus signālus no iedzīvotājiem, kuri pauž izbrīnu, ka nevar pierakstīties uz poti tuvākajā laikā un ir jāgaida vairākas nedēļas. Jā, un situāciju izzināja kolēģi Vita Anstrate. Elitas 86 gadus vecais tētis līdz šim vakcinēties pret COVID-19 nesteidza. Bija starp šaubīgajiem. Pirmo reizi interesi par vakcināciju izrādījis pirmdienas vakarā pēc Latvijas televīzijas raidījuma aizliegtais paņēmiens noskatīšanās. Viņš noklausījās šo te raidījumu, kad bija pensionāri, kur piedalījās Danilāns un Jakauļevs, un tur vēl bija cilvēki. Tad, kad viņš nostīja šo raidījumu, viņš saka, jā, nu laikam jau vajadzētu tomēr vakcinēties. Nākamajā rītā meita zvanījusi uz ģimenes ārstes praksi Rīgā. Viņa pati ir vakcinējusies un savu tēti ilgi centās pārliecināt, tāpēc vilcināšanās netika pieļauta. Otrdien es zvanīju uz ģimenes praksi, Nadīnas Muciņas ģimenes praksi, un gribēju uzzināt, ka, nu, kā var pieteikties uz vakcināciju. Atbildēja man, acīm redzot, tas bija ārsta palīgs, kas atbildēja, ļoti laipni atbildēja, kad pašreiz vakcinācija nenotiek. Uz jautājumu, kā tad tā nenotiek, jo nesot vakcīnas. Tētis neiet ārā, viņš jau gadu neiet ārā, un man nav tāda iespēja viņu aizvest uz vakcinācijas centru, jo viņš pa trepiem vienkārši nevar nokāpt. Vakcinācija dzīvesvietā ir vienīgais veids, kā sievietes tētis varētu tikt pie savas Covid potes. Tūlītās es kā noliku klausulu, sapratu, ka man ir jāzvan uz 8989. Es piezvanīju, tur arī man ļoti laipni atbildēja. Pajautāju, vai es esmu sazinājusies ar ģimenes ārstu, un es teicu, jā, izstāstīju, kāda bija šī saruna, protams, ka tur tā meitene man neko atbildēt nevarēja. Viņa piereģistrēja un pateica, ka ja ar mani pēc nedēļas neviens nesazinās, tā tad es vēlreiz viņiem zvanu un tad viņi tā kā rīkosies. Konkrētā ģimenes ārste sarunai ar televīziju nepiekrīt un kā skaidro Nacionālajā veselības dienestā, viņa pēdējo 3 nedēļu laikā nav veikusi Covid vakcīnu pasūtījumus un vakcināciju dzīvesvietā pašreizējos apstākļos sola nodrošināt nedēļas laikā kopš izrādīta interese. Par to, ka jāgaida pat 2 un 3 nedēļas apstākļos, kad vakcinācija ir prioritāte, stāst arī citi cilvēki. Oļegs ir no Rēzeknes. Zvanam 8989, mums saka 9. novembrī, it kā operātore, nu, ilgi jāsāka tur laiku kaut kādu skatīties, skatās, oj, atvainojiet, es jūs pierakstiet nevaru. Griežaties varbūt pie ģimenes ārsta vai uz citu pilsētu, bet Rēzeknē pierakstīt nevaru. Tā situācija, it kā iet potēties, pierakstīties pat nevar. Zvanām un pārbaudām paši. Labrīt. Labrīt. Interesējamies par pirmo poti Rēzeknē. Kur potē un cik drīz? Vienu mirku skatīšu šos informāciju. Rēzeknē ir iespējams veikt vakcināciju Rēzeknē slimnīcas 16. vai 17. novembrī. Tas ir ātrākais. Jā, dotē brīdi jā. Zvanīt ģimenes ārstam nepiedāvā, bet braukt potēties uz kādu citu pilsētu gan. Vakcīnu izrādās visiem pietiekot, bet organizatoriskā un plānošanas puse, kā arī potēšanas kapacitāte, esot gandrīz izsmelta, saka par vakcināciju atbildīgiem. Risinājums sola meklēt tuvākajā laikā, jo, piemēram, Rīgā lielie vakcinācijas centri strādā ar nepilnu jaudu, tikmēr citur interese izrādījusies lielāka nekā sākotnēji cerēts. Tiek ātri operatīvi meklēt risinājumi, lai katrā vietā, katrā novadā rastu iespējas pēc iespējas ātrāk tikt pie vakcīnas. Nogaidīšana, protams, nav pieļaujama, jo vakcīna jāsaņem pēc iespējas ātrāk. Interese par vakcināciju īpaši augusi pēdējo 2 nedēļu laikā. Vita Anstrate, Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija.